Re, viss ēters ir te! Mēlīšu sitamie mūzikas instrumenti zvangas top otrreizējās pārstrādes rezultātā, izmantojot vecus zvanus, bungas, piena kannas un pat ugunsdzēšamos aparātus. Zvanga, kas no šodienas ikvienam apmeklētājam pieejama spēlēšanai Jūrmalas Brīvdabas muzejā, tapusi no veca gāzes balona. Instrumenta autors ir jaunpiebalgas Pigora darbnīcas dibinātājs un zvangu meistars Juris Cers. Šim konkrētajam instrumentam ir 12 mēlītes, tā diametrs ir 80 cm, bet svars 50 kg, un šobrīd tā ir lielākā zvanga Latvijā. Savu tādu maģisko skaņu tas ļoti, ļoti papildina šī muzeja tādu senatnīgumu. Tas viss kopā ļoti, ļoti labi spēlējas un darbojas. Un pats burvīgākais jau ir tas, ka to var spēlēt no jebkurš. Tā skaņa runā pati pa sevi. Viņi rāda to auru. Šī vakara ieskandināšanas pasākumā Jūrmalas Brīvdabas muzejā klātesošajiem būs iespēja baudīt muzikālu performansi, kurā kopā ar zvangas saspēlēsies arī citi instrumenti. Es ceru, ka mēs šo zvangu ieskandināsim un ka viņš šeit tiešām iedzīvosies un cilvēkiem patiks un nāks un spēlēs viņu, jo to var darīt tiešām jebkurš. Zvangas 12 mēlīšu vibrācijās ieklausījās arī Līga Gaigala un Armands Rudzītis Latvijas televīzija.